Neviens kandidāts nebija labs, tāpēc izvēlējos mazāko ļaunumu, tā par prezidenta vēlēšanām Francijā saka Latvijā dzīvojošais francūzs Bernārs Larenē. Viņš atzīst, ka Francijas iedzīvotājs visvairāk satrauc pārāk smagais nodokļu sloks un uzpūstais valsts aparāts, taču neviens kandidāts priekšvēlēšanu laikā par to detalizēti nav runājis. Ar Bernāru Larenē tikās Miroslavs Kodis. 18 gadus Latvijā, taču jautājums, kas notiek dzimtenē, joprojām ir aktuāls. Bernārs abonē Francijas presi un ik rītu internetā lasa ziņas. Par piedalīšanos prezidenta vēlēšanās ilgi nav domājis. Tas ir mans pilsoņa pienākums, tāpēc aizgāju, saka Bernārs, taču uzreiz atzīst, pie urnas gāju bez sajūsmas, jo nebija par ko balsot. Neviens kandidāts nerunā, kā sabalansēt budžetu. Un solīja dot vairāk nodokļus, no neviens kandidāts ne piedāvāja, ka samazināt izdevumus. Bernārs ar nožēlu atzīst, ka balsot ar baltu lapu Francijā nevar, jo tad balss tiks atzīta par nederīgu. Tāpēc viņš nobalsoja, kā pats atzīst, par labāko no sliktākajiem, par Nacionālās frontes kandidāti Marinu Le Penu. Izvēle ietekmē arī nesenie traģiskie notikumi Tulūzā, kur notika vairākas slepkavības etnisku motīvu dēļ. Tas, ka pirmajā vēlēšana kārtā uzvarēja François Hollande, nav pārsteigums, saka Bernārs. Neko labu viņš negaida. Domāju, ka kandidātiem jāmācās, jānāc šeit Latvijā un mācās ar valdību, latviešu valdību, kas sabalansēt budžetu. Šeit Latvijā tas ir labs, ka tas valdības kopš krizis, valdības mēģina sabalansēt budžetus, domā par budžetu. Francijā nevien kandidāt, nevien domā. Cerības, ka pārmaiņas notiks uz labu, tomēr ir atzīst Bernārs un ar smaidu piebilst, atšķirībā no latviešiem franči vienmēr sūdzas, arī tad, kad ir labi. Miroslavs Koģis, Ints Ivans, Latvijas televīzija.